Re, viss ēters ir te! Traģēdija, kas visticamāk mērāma 100 000 eiro, taču lielākais zaudējums ir pati daba un mežs, kas ļoti ticams būs jāizcērt. Pēc nedēļas nogales lielā ugunsgrēka Garkalnes novadā, kur izdega vairāk nekā 21 hektārs meža, vietējie iedzīvotāji pēc piedzīvotā izbīļa sāk nomierināties, bet speciālisti aplēst zaudējumu apmēru un mežā darāmos darbus. Kā šodien izskatās Garkalnē un cik ilgi vēl vajadzēs izdegušās platības uzmanīt, stāsta Anda Boše. Tuvākā vieta, kur baisi postošās uguns mēles pietuvojās dzīvojamajām mājām, ir šeit pie Kanenbergu ģimenes īpašuma. 50 metri šķir iežogoto teritoriju no Melnās strēles mežmalā. Sākumā liela panika, jā, jo redzējām, ka ugunsgrēks izplatās lielā ātrumā. Un, jā, skrējām ar šļūteni un laistījām mūsu priekšā tur ārā zālīti. Nu, jā, un arī sagaidījām ugunsdzēsējus, kad viņi atbrauca un viņiem vēl nebija ūdens. Un tad dabīja, kamēr ūdeni pagāja diezgan ilgs laiks. Kaimiņi, pat attālāk ciemi iedzīvotāji nākuši palīgā ar lāpstām uzrakt zemsedzi, izveidojot smilšainu barjeru. Visi kaimiņi skrēja uz mežu ar lāpstām. Kad jau lielās liesmas tuvojās, kaimiņš paņēma mazo traktoriņu. Izbraukājām smiltis, lai sanāk tādu kā robeža, kā aizsardzība, lai uguns netiek tālāk. Neko citu jau nevar izdarīt, kokus cirst nedrīkst. Kad liesmas bija pārdesmit metru attālumā, mainījies vējš un uguns aizgājus tālāk mežā, prom no mājām. Sergejs šodien speciāli paņēmis brīvdienu, lai paliktu mājās un novērotu situāciju. Protams, ka bailīgi, neko taču nevar izdarīt. Ja tas vējš nebūtu pagriezies, nezinu, vienkārši paveicās. Arī atbildīgie dienesti turpina novērot mežu, jo atsevišķās vietās degušās teritorijas vidū un malās arī šodien redzamas dūmu strūkliņas. Uguns sākusies jaunaudzē, kur priedes augušas 20 līdz 30 gadus, tieši tāpēc arī tik ātri izplatījusies. Gāja uguns nedega tikai zemsedze, bet dega arī, var teikt, gāja pa vainagiem. Un jaunaudzē, var teikt, tā augšanas spēja ir apstādināta no pilnībā. Var redzēt, ka tas viss kociņš no augšas līdz apakšai ir nodedzis, un tā audze vairs nebūs dzīvot spējīga. Mežs var izdzīvot. Tajās gadījumās, ja viņš ir pieaudzis, jātieksim, ja priežu mežam audzi ir jau pieauguša vecuma, viņa izvērdiesies tā saucamā korķa miza, un ja uguns, kā teikt, noskrien pa mežu zemsedzi, pat arī apdegot šai mizai, priedēm ir iespējas izdzīvot. Rīgas mežu speciālisti lēš, ka jaunaudzes būs jāizcērt pilnībā, bet lielais mežs jānovēro. Priedes, kas augušas 60, 80 un pat 100 gadu, var izdzīvot. Tieši šajā vietā pirms 30 gadiem bijis līdzīgs ugunsgrēks un pieaugušie koki toreiz izdzīvoja. Vai šoreiz būs līdzīgi, iespējams varēs pateikt tikai nākamgad vai pat vēl gadu vēlāk, taču kopējais zaudējuma apmērs būs milzīgs. 100 000. Šeit ir mežs audzis 10, 20, 30 gadus, un pašlaik viņa vērtība ir nula. Visu tos gadus viņam vajadzēja pelnīt, visu tā nauda, kas te ir iztērēta kopšanā, visi ir pilnībā zaudēta. Šī ir tā audze, kur ir vislielākie zaudējumi, jo mēs no šo mežu iegūt vairs neko nevaram. Kas uguni izraisīs, pagaidām nav skaidrs un visticamāk to neuzzināsim nemaz. Tomēr visi eksperti saka, ar 99% ticamību var teikt, ka vainīgs ir bijis cilvēks. Saglabājoties karstumam un ja vēl nav arī lijis, ugunsbīstamība mežos ir milzīga augsta. Mežs ir sauss un pat niecīgākā dzirkstele var pārvērsties iznīcībā. Tāpēc speciālisti aicina šobrīd mežos nedoties un labāk brīvo laiku pavadīt pie ūdens. Anda Bošmārs, Jurgensons, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.